Šogad aprit 80 gadu kopš gandrīz 200 Latvijas politisko un sabiedrisko darbinieku parakstīja Centrālās padomes memorandu. Tas notika 1944. Gada 17. Martā Vācu okupācijas apstākļos, un memorandā tika prasīta Latvijas neatkarības, demokrātiskas valsts iekārtas un satversmes atjaunošana. Godinot šo notikumu un Nacionālās pretošanās kustības piemiņas dienu, pērn aizsākta tradīcija rīkot Centrālās padomes priekšsēža profesora Konstantīna Čakstas demokrātijas priekšlasījumus. Tāds būs arī šodien par tēmu drošība un demokrātija Latvijas izvēle laikmetu griežos. Runās ārlietu ministrijas speciālo uzdevumu vēstniece Baiba Braži. Savukārt uz sarunu studijā, lai runātu par Nacionālās pretošanās nozīmi un jau minēto memoranda gadskārtu, esam aicinājuši tiesību zinātnieku Latvijas Universitātes juridiskās fakultātes docentu, arī augstākās tiesas senatoru Jāni Pleipu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pirms šodienas priekšlasījuma, ja mēs par vēsturi tomēr iesākam, memorands, kam aprit 80 gadu, kāpēc šodien svarīgi par to runāt un atcerēties? Patiesībā šajā memorandā pausta tā galvenā lieta, kāpēc Latvijas valsts ir vajadzīga. Lai tā būtu neatkarīga, lai mēs būtu demokrātiski, paši sevi pārvaldītu un arī mūsu pamats būtu satversme. Un mēs varam apzināties vienu lietu, ka okupācijas apstākļos gandrīz 200 cilvēki ar savu vārdu, uzvārdu, amatu parakstīja šo aicinājumu atjaunot šādu Latviju. Un tādā ziņā kara muzejā mums arī ir saglabājies šis īstais dokuments ar īstajiem parakstiem. Un ir iespēja aiziet un paskatīties, nu, kā tas izskatās. Es teiktu tāds nopietnas valstiskuma artefakts. Bet ar ko tieši šis memorands ir būtisks kā dokuments? Jo, teiksim, par satversmi mēs zinām, jā, nu, satversme bija Latvijas valsts, teiksim, pastāvēšanas, nu, tas oficiālais pārāvums sākās ar padomju okupāciju 40. Gadā, tika atjaunots 90. Gadā ar neatkarības deklarāciju. Tad kāpēc tieši 44. Gada memorands ir būtisks, nu, kā dokuments Latvijas valsts turpinātībai? Tieši šai turpinātībai tas ir būtisks, lai nebūtu pārāvums. Jo skatoties uz to laiku starp 40. Un 90. Gadu, Latvijas tautai visu laiku bija jāprasa, jāatgādina par sevi, ka mēs esam okupēti un mēs pieprasam neatkarības atjaunošanu. Un šis dokuments ir viens no tādiem būtiskiem, jo tas ir patiešām 188 cilvēku parakstīts dokuments okupācijas apstākļos, pietiekami slepus savākti paraksti. Nu, tas nav tā vienkārši aiziet un parakstīties vai nobalsot. Šis ir tāds tiešām tautas gribas izteikums. Un šodien tad pievēršas Konstantīna Čakstas demokrātijas priekšlasījumā, tāds jau ir otro gadu pēc kārtas. Kāds tad ir šis priekšlasījuma mērķis un kāpēc par to vēl plašāk ir jārunā? Jau otro gadu Akademiskā vienība Austrums kopā ar Latvijas Universitātes juridisko fakultāti rīko šo priekšlasījumu, lai šajos sarežģītajos laikos, kad faktiski mēs redzam visā pasaulē zināmas demokrātijas apdraudējumus, aicinātu tos, kas vēlas domāt kopā par Latvijas nākotni, par demokrātiju, pulcēties Latvijas Universitātes mazajā aulā, atcerēties profesoru Konstantīnu Čaksti un veltīt uzmanību kādam vienam noteiktam jautājumam. Pagājušajā gadā profesora Ineta Ziemele vairāk raudzījās uz tiesību aspektiem, uz to, kā starptautiskās tiesības skata, redz valsti un demokrātiju. Šajā gadā mēs esam aicinājuši vēstnieci Baibu Braži paraudzīties no drošības, no šīs perspektīvas uz demokrātiju. Kā jūs teikt, ar ko tieši šodien ir aktuāls Konstantīna Čakstas vadītās Centrālās padomes darbs? Es teiktu pavisam vienkāršu lietu tam, kam man pievērš uzmanību jūsu kolēģis no Latvijas vēstnešu portāla pilnīgi negaidīti, ka tajā laikā, 44. Gadā, viņi jau domāja ne tikai par to, kā atjaunot neatkarību, bet kā nodrošināt šīs neatkarības pastāvēšanu, drošības un, teiksim, arī starptautiskās situācijas apstākļi. Un tur jau iekšā ir šī sajūta, ka tas, kas notiek aiz Zilupes Krievijā, nu, tas vairāk vai mazāk būs drauds, pat tad, ja Latvijas neatkarība tiks atjaunota. Un tur jau ir skatīti šie momenti, kā to darīt, un kas parādās šī ideja par sadarbību ar citām valstīm, par konfederāciju. Faktiski tas ir tas, kur mēs esam šobrīd nonākuši Eiropas Savienībā un NATO. Vai mēs varam, tā gan tāda zīlēšana, protams, vienmēr gan par kariem tā lielajiem notikumiem bijis un par daudz ko, kas mūsu vēstures gaitu ir mainījis, paskatīties, kā būtu, ja būtu, vai precīzāk sakot, kā būtu, ja nebūtu. Ja nebūtu šāda dokumenta Centrālās padomes pieņemtā 44. Gadā, kā būtu sekmējusies, vai tas būtu citādāks process 90. Gados atjaunojot Latvijas valsti? Es domāju, ka process būtu bijis apmēram tieši tāds pats, jo mums bija arī sūtņu dienests. Sūtnis Zariņš un sūtnis Bilmanis Vašingtonā un Londonā savu darbu izdarīja, bet tas, ko Latvijas Centrālā padome šeit uz vietas izdarīja, apvienojot patiesībā sabiedrības, kultūras, politiskās
elites pārstāvjus, ka šeit uz vietas arī tika pausta griba, ka mēs gribam cīnīties par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Un tas, kas arī parādījās, ka šī ietekme bija jau tajā laikā. Piemēram, Stompakos, kur notika viena no lielākajām partizānu kaujām, vēsturnieks Zigmārs Turčinskis ir sameklējis šo ietekmi no centrālās padomes dokumentiem uz nacionālo partizānu rīcību. Tā kā faktiski tas bija tāds kopumā liels process, kur katrs darīja to, ko katrs var darīt, lai Latvijas valsts saglabātos un tiktu atjaunota. Vēl arī, ja mēs runājam par tām vērtībām centrālās padomes darbam, cik dzīves tās, jūsuprāt, ir šodien, it īpaši, ja mēs runājam, protams, par ģeopolitiskajām situāciju, par karu Ukrainā, vai šīs vērtības, jūsuprāt, šobrīd ir, tā teikt, vēl vairāk uzspicētas, uzasinātas? Es domāju, ka šis laiks ir tāds, ka tās tiek atgādinātas un tām ir jāpievērš uzmanību, ka tās nav pašsaprotamas. Un tādā ziņā man šķiet būtiski, ka tā ir Akademiskās vienības Austrums iniciatīva, jo Akademiskā vienība Austrums, kuras biedrs bija arī Konstantīns Šaks, šīs vērtības visu laiku turējušas savā darbā diezgan augstā līmenī. Un arī mēs juridiskajā fakultātē allaši atceramies, ka Konstantīns Šaks bija mūsu mācības spēks, un mēs šīs vērtības arī mēģinām studentiem stāstīt. Šis 17. Marts ir pienācīgi starp Latvijas simboliskajiem citiem datumiem jau savu vietu ieguvis, vai tur tomēr vēl kāds darbs ir pieliekams, lai tas vairāk nostiprinātos? Es domāju, ka šajā datumā notiek pietiekami daudzi pasākumi, un tas pamazām ienāk mūsu ikdienas darba kārtībā, bet galvenais droši vien ir katram pašam nevis gaidīt, ka kaut kas tiks rīkots, bet izdomāt kādu aktivitāti, ko darīt pašam šajās svētkos, lai atcerētos mūsu lielos demokrātus un viņus godinātu. Paldies par sarunu. Paldies par šo atgādinājumu. Un jā, šodien vienos dienā, tātad mazajā aulā Latvijas universitātē priekšlasījums, ko rīko Akademiskā vienība Austrums sadarbībā ar juridisko fakultāti. Paldies.